Re! Viss ēters ir te! Kāķeramās lamatas Latvijā medībās lietot ir aizliegts, taču nelegāli tās joprojām tiek izmantotas. Nelaimes gadījums Jēkabpils novadā, kad zeltainā suņu meitene Esmeralda dziļi savainoja ķēpu, liecina, ka ciest no šiem nelegālajiem rīkiem nereti nāks suņiem. Lielākā problēma ir tā, ka lamatas tirdzniecībā ir brīvi pieejamas. Saulainā ziemas rītā divus gadus vecā sunīte Esmeralda jestri juņo pa sniegoto pagalmu. Vien tuvāk aplūkojot ķepu, var pamanīt aizvadītajās brīvdienās pārdzīvotā negadījuma sekas. Zeltainais retrīvers mežā ieskrējis nelegāli uzliktās lamatās. Nu, mēs ejam pa ceļu, un es dzirdu, ka suns smilkst. Izmistīgi smilkst, kliedz, ja, tā kā sāku viņu saugt, bet viņa nenāk. Nu, pienāku šeit un redzu, ka viņai lamatās. Šobrīd par nelaimi notikuma vietā liecina vien pēdas sniegā un zari. Slazda īpašnieks pierādījumus jau novācis. Pārdzīvojums bijis pamatīgs, taču saimniece rīkojusies apdomīgi, nomierinājusi suni un zvanījusi pēc palīdzības radiem. Jāpanāk tas, lai dzīvnieks negaustās, jo to lielāko bojājumu jau nodega tas, kā... Nu, ka viņš rauj, ja viņš kož tai kājai, viņam šausmīgi sāp. Nu, diezgan traki bija. Valsts meža dienestā RTV saka, ka slasts, kurā iekrita Esmeralda, paredzēts meža caunas medīšanai. To uzstādīs visticamāk iesācējs amatieris. Šāda tipa kāju ķeramā slazdu lamatu izmantošana Latvijā ir aizliegta. Tās ir šāda te... Rīku uzstādīšana medījumu dzīvnieku sugu ieguvēja ir aizliegta, tās nelikumīgas medības atzīstamas. Negadījumu Ieva Jātniece aprakstīja sociālajos tīklos. Komentāros pie ieraksta atklājies arī citi, piemēram, Daugavpils pusē, dažādas malabernieku lamatas pamanījuši nereizi vien. Un ir jāuzmanās, un ir taču biedrības, kas iet pārgājienos. Jā, cilvēki tā pat iet pārgājienos. Nu, ir mežstrādnieki, kas kopi jaunaudzes. Ir šeit arī, tur ir mājas, kur ir divi suņi skaisti lieli. Jā. Valsts meža dienas speciālisti gadā atklāja divus līdz trīs kāju ķeramos slazdus un nedaudz vairāk nežēlīgākās cilpu lamatas. Šādas lamatas visbiežāk izliek netālu no pilsētām, dārzkopības kooperatīviem, ir īpaši ziemā, un tās domātas pārnaču medībām. Problēma esot tā, ka šādus slazdus joprojām brīvi var iegādāties. Lielākā daļa viņus uzstāda jau atkārtoti, vai nu ir jau cilvēkam bijušas problēmas ar likumu iepriekš kaut kādas saskarsmes dažādos veidos, un tā ir sociālā grupa, kas tādā veidā grib iegūt sev nu, kādu šo te medību produkciju. Protams, ne visas lamatas izdodas atklāt un vainīgos saukt pie administratīvās vai dažkārt arī kriminālās atbildības. Medniekam tas var nozīmēt licences atņemšanu uz 3 gadiem, tāpēc Valsts meža dienestā aicina par šādiem atklājumiem vienmēr ziņot. Dienīgi Jumļanova, Tenis Bikovskis, RTV.